Helmuta ģimenes sveces dēts pirmo gadu. Pirms tam vienmēr braukuši siltā mašīnā cauri pilsētai un priecājušies. Nu nolēma, ka arī pašiem ir jāiet un jādara. Mēs tagad nedzinām svecītes. Kāpēc tas jādara? Lai atbalstītu Latviju. Kas tev pašam Latvijā vislabāk patīk? Kad mums ir daudz svētki. Tas vairāk kā piemiņa, kā cieņa tiem, kas savā laikā to ir panākuši un izdarījuši, lai mēs varētu dzīvot savā valstī. Un tas vairāk kā cieņa viņiem, piemiņa viņiem. Bet kādu valsti jūs gribat saviem bērniem? Cieņpilna un godīga. Bet Markusam tā jau ir tradīcija, tāpat kā lāpu gājiens. Es esmu tagad izlicis jau kādas 6 kastas noteikti, katrā pa 20 svecēm. Eju, 3 soļi, lieku svecīti un staisam smuko gaismas ceļu. Ko tu novēli Latvijai? Turpināt pastāvēt un es vienkārši novēlu skaistus svēskus un skaistu nākotni, saules mūžu Latvijai. Gaismas ceļu veido jau vairāk nekā 20 gadus, bet Signe Bērziņa laiku rēķina pēc savas meitas dzimšanas dienas. Tā tāda kopības sajūta. Jā, tāda sadarbība vienam ar otru, visiem pārējiem. Un tā. Jūrmala tāda gara pilsēta? Jūrmala ir gara pilsēta, jā. Es jau, nu, jau 18 gadus noteikti es šo daru. Jo tieši, kad es meitu gaidīju, tad es pirmo reizi ar klasi mēs likām. Nu, tad nu, jau ir 18 gadi apkārt. Tu esi Latvija, es esmu Latvija, mēs visi esam Latvija. Un arī pirmklasnieki Kārlis un Ella ir Latvija. Svecīti rokās un sākas soļu skaitīšana. Kārlim un Ellai tie ir 4 soļi. Cik tad jūs svecīti jau esat izlikuši? Ļoti, ļoti daudz. Tur jāliek pa 4 soļiem. Mēs tā kā skaitam, ka 1, 2, 3, 4. No ķemeriem, cauri kauguriem, vaivariem, asariem, pumpuriem, caur dubultiem, majoriem un dzintariem līdz pat priedainei. 20 km garumā, vairāk nekā 12,5 tūkstoši sveču. Ar savu liesmiņu tās sasildu un izgaismo. Tavu un manu, mūsu Latviju. Un svecītes degs visu nakti. Aija Kīncmārs Justs, Latvijas televīzija.